Re, viss ēters ir te! Prieks par ātru atveseļošanos, bet vienlaikus arī bažas par analīžu uzticamību. Vakar hospitalizētā sieviete, kurai analīzes uzrādīja koronavīrusa COVID-19 saslimšanu, šodien jau izrakstījās no slimnīcas, jo viņas veselības stāvoklis uzlabojies un ļauj turpināt atlapšanu mājās. Un vairāk stāst Ģirds Svirbulis. Kā vēstīts, vakar, pārbaudot kādas no Ziemeļitālijas atbraukušas sievietes analīzes, pirmo reizi Latvijā tika atklāta saslimšana ar COVID-19. Sieviete kopā ar bērnu tika nogādāta ārstēšanai un izolācijai infektoloģijas centrā. Tur viņas pašsajūta esot uzlabojusies un paaugstinātā temperatūra nokritusies. Vakar vakarā viņai paņemtas atkārtotas analīzes un šorīt iegūtie rezultāti koronavīrusa klātbūtni organismā vairs neuzrādīja. Un tas infektoloģijā nav nekas jauns, jo cilvēks, kurš ir citādi vesels, ar spēcīgu šūnu imunitāti, slimo viegli un ātri atbrīvojas no ierosinātāja. Un tas ir noticis arī šī gadījumā. Tādēļ pacientei un viņas bērnam, kurš bija hospitalizēts ar cita veida vīrusu, ļauts izrakstīties no slimnīcas un turpināt atlapšanu mājas apstākļos. Rozentāls skaidro, tā kā sievietes organismā vīrus vairs nav konstatēts, tad viņa neapdraudēšot ģimenes locekļus un citus cilvēkus, ar ko būs saskarē. Drošības labad gan viņai būs jāievēro 14 dienu pašizolācija. Taču slimību profilakses un kontrolas centra speciālisti uzskata, ņemot vērā pretrunīgos rezultātus, šajā gadījumā vajadzētu veikt vēl vienu analīzi. Mēs paļausimies uz trešo analīzi šajā situācijā. Ja vīrusa daudzums nav liels, cilvēkam mēs zinām, ka klīniskā aina ir viegla. Tas nozīmē, ka varbūt arī pie laboratoriskas izmeklēšanas šis neatsīgs vīrusa daudzums var dot arī negatīvu rezultātu vai pozitīvu atkarību no daudzuma. Tātad analīžu rezultāti var būt kļūdaini. Tā būs slikta ziņa tiem vairāk nekā 130 cilvēkiem, kuri jau pārbaudīti un atviegloti uzelpojuši, saņemot negatīvus rezultātus. Amatpersonas atgādina, arī pēc negatīva rezultāta saņemšanas cilvēkam jāturpina 14 dienu pašizolācija un jānovēro veselība. Ja simptomi nepazūd, iespējams veikt atkārtotas analīzes. Rēķinoties, ka šis nebūs vienīgais saslimšanas gadījums Latvijā, valdība šodien no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem piešķīra Veselības ministrijai papildu 2,6 miljonus eiro COVID-19 diagnosticēšanai un apkarošanai. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.